Labvakar jau jāsaka, vai ne, visiem, un es centīšos iekļauties laikā, un paldies, ka notiek barona konference, kad ir iespēja arī runāt par šo tēmu, kas ir manā lokā nonākusi jau kādu laiku. Es tūlīt dalīšos ar ekrānu, un tā, es ceru, ka jūs redzat manu ekrānu, ir redzams, vai ne, tā. Jā, lūk, jūs redzat, vai ne? Jā. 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 Jā, jā, liels paldies, liels paldies. Tātad, jā, ornaments latviešu lietišķajā mākslā, Veronikas Kučinskas nepublicētājs 1995. gada manuskripts. Stāsts ir tāds, ka ap 2014. Gadu manās rokās nonāca Veronikas Kučinskas ar 1995. Gadu datētais manuskripts. Tātad ornaments latviešu lietišķajā mākslā. Toreiz, jo daudz domāja par rotējumiem, ornamentu Latvijas teritorijā un mākslinātniece Ruta Čāpo veicināja šo procesu iedodot palasīt šo darbu 1995. Gada veikumu. Dažādo darbu un dzīves ritma dēļ neienāca doma satikties ar pašu autori, un viņa devās mūžībā 2016. Gada rudenī. Pēdējos pāris gadus, ik pa laikam lasot manuskriptu, prātā ir ideja, ka varētu to publicēt, radīt iespēju reiz paveikt to lasīt plašākam interesantu lokam. Šobrīd esmu pārrakstījusi aptuveni pusi no 130 mašīna raksta lapas pusēm. Apjomam klāt vēl jāpieskaita zemeslītes komentāri. Pirms pievērsties pašam manuskriptam, labprāt vērsīšu uzmanību mākslas zinātniecei Veronikai Kučinskai un viņas radošajai pētnieciskajai darbībai. Ļoti iespējams doma par manuskriptu publicēšanu vēl vairāk stiprināja Antas Rugātas piemērs. 2017. Gadā izdots Antas Rugātas sastādītais izdevums Līksmības koki. Grāmatas pamatā ir Veronikas Kučinskas jau ap 1992. Gadu sagatavotais manuskripts Polikarps Černjauskis keramika. Tas visdrīzāk esot bijis teksts tā saucamajam mākslas darbu albumam. Līksmības kokos publicēti Antas Rugātas, Rūtas Rinkas un Rūtas Čāpovas īpaši šim izdevumam tapušie teksti, un tajos ir atklāta Veronikas Kučinskas biogrāfija, veikts viņas publikāciju uzskaitījums grāmatas, sastādītie mākslinieku darbu un mākslas darbu katalogi, publikācijas periodiskajos izdevumos, izstāžu apskati jau no 1958. Līdz 2011. Gadam. Protams, iztrūkst nepublicētais 1995. Gadā pabeigtais manuskripts ornaments latviešu lietišķajā mākslā. Tātad Veronika Kučinska ir dzimusi Isnaudes pagastā 1929. Gadā. 1953. Gadā absolvēja Latvijas Valsts Universitātes Filoloģijas fakultātes Latviešu valodas un literatūras nodaļu, strādājusi par skolotāju Zaļinieku lauksaimniecības vidusskolā, Rēzeknes internāta skolā, Saldus vidusskolā un strādājot par skolotāju, Veronika papildus studēja mākslas akadēmijā, mākslas zinātni neklātienē. Toreiz vēl nebija iespējams šo specialitāti studēt klātienes programmā. Sākotnējā neklātienes specialitāte akadēmijā izveidota 1959. Gadā. 65. Gadā bija pirmais izlaidums. Specialitāte absolvēja 10 jaunie mākslas zinātnieki. Veronika mākslas zinātnes specialitāti ir absolvējusi ar izcilību, tas vienmēr visur ir īpaši uzsvērts 1967. Gadā. Un diplomdarbā ir analizēta šāda tēma, tātad Rēzeknes novada dekoratīvo audumu darināšanas un rotāšanas tradīcijas veidošanās. Vadītāja Gunda Grīvanova. 67. Gadā mākslas zinātnes specialitāte absolvēja 9 mākslas zinātnieces un zinātnieki, piemēram, kursabiedri esot ir bijuši Tatjana Surta un Vilnis Zibens. Savukārt Ruta Čaupova, kura man iedeva viņas manuskriptu, mākslas zinātnes specialitāte absolvēja 2 gadus vēlāk, 69. Gadā, ar pētījumu par portretu latviešu padomu tēlniecībā. Diplomdarba pētījumā Veronika Kučinska demonstrēja interesi par etnogrāfiskajām tekstīlijām un to rotājumu dekoratīvi. To varētu saukt viņas interpretācija par ornamentu. Veronikas māsas Antonijas Baroniņas un Antas Rugātas sarunā pieminēts Veronikas diplomdarba pētījums. Antonija atcerējās, citēju, un kad strādāja mākslas akadēmijā savu diplomdarbu par Latgales segām, bija izstaigājusi Latgales audējas tuvā un tālā aplēcīnē. Gāja mācībās pie Alsupes. Diplomdarbā aizstāvēšanas izstādē viņa savāca vandas, manas mammas un mammas sagas, un tad bija ko redzēt. Viena bija teikuši, ka netic, ka tas ir vienas ģimenes īpašums.
tās bija krāšņi izkārtotas. Es tikai brīnījos, kā viņa orientējās rakstos un visā tajā būšanā. Pati viņa nestrādāja rokdarbus. Citāta beigas. Un man, diemžēl, nav ko parādīt, bet viņas diplomdarbs glabājas Mākslas akadēmijas informācijas centrā, un diplomdarba vākus man toreiz nebija ienācis prātā, jo nebija vēl 2017. Gadā publicēts Antas Rukātas darbs, bet šos vākus papildinā pašausts dreļa audums, un visdrīzāk tas ir ģimenes sieviešu darināts. Ja, tā kā tas uz priekšdienām kaut kādā citā reizē būs ko parādīt. Jā. Bet drīz vien pēc akadēmijas absolvēšanas Veronika strādāja par zinātnisko līdzstrādnieci LPSR Vēstures muzeja etnogrāfijas nodaļā. Ruta Čalpova pieļauj, ka darbs pie diplomdarbu un Vēstures muzejā esot veicinājis vēlmi pievērst uzmanību etnogrāfiskā mantojuma dekoratīvitātei un tā pētīšanai. Veronika esot bijusi iecera pētījumu veidot par savu disertāciju. Tomēr par disertāciju tāpa pētījums par mākslas keramiku padomi Latvijā no 1960. Līdz 85. Gadam. Disertācija aizstāvēta Maskavā 1985. Gadā, bet jau 82. Gadā Latviešu valodā izdevniecība zinātni lasītājiem piedāvāja grāmatu mākslas keramika Latvijā no 1960. Līdz 80. Gadam. Grāmata publicēta 1000 eksemplāru tirāžā, un 85. Gada izdevumā latviešu tēlotāja māksla lasāma Zigurda Konstanta recenzija par publicēto grāmatu. Uzsvērts lielais faktu daudzums, apkopojums un sistematizācija, reizē norādīts uz terminoloģiskajām neskaidrībām. Un faktu daudzums, apkopojums un sistematizācija to īpaši jāuzsver, jo tā īstenībā ir Veronikas Kučinskas pētniecības darba stils tikai ļoti raksturīga un arī atklājas viņas manuskriptā. Un kā jūs redziet, skaitļos vai gadaskaitļos, tad no 86. Līdz 89. Gadam Veronika strādāja par zinātnisko līdzstrādnieci Latvijas Zinātņu akadēmijas literatūras, folkloras un mākslas institūtā, savukārt no 89. Līdz 95. Gadam par vecāko līdzstrādnieci. Un šajā posmā rakstījusi tekstus mākslas darbu lietišķās mākslas reprodukciju albumiem, piemēram par keramitiem Leonu Lukšo un Silviju Šmitkinu un citiem. Savukārt 80. Gados būtībā sanāk atmodas ideju rosināta Veronika Kučinska pētniecības fokusu vērsā tieši uz tautas keramiķu veikumu un to pētniecību. Un uzmanības centrā nonāca Siljānu Podnieku darbi, apmeklēt arī cepļa atvēršanas brīži, un tad arī tapis teksts par Polikarpu Černjauski. Savukārt, ornamenta problemātikai veltītās publikācijas datējumas vien ar 90. Gadu sākumu. Tātad 91. Gadā Latvijas Zinātņu akadēmijas vēstījis publicēts raksts par ornamenta pētniecības teorētiskajiem jautājumiem. 94. Gadā divas publikācijas ornamenta pētīšanas virzieni rakstu krājumā ornaments Latvijā ieskats ornamenta semantikas izziņā Eiropas tradīcija un Latvija. Un arī dzen publikācija, kas ir 98. Gadā, tā būtībā ir balstīta uz 94. Gada konferences ziņojumu bāzi, tātad romantisma iestrāvojuma latviešu lietišķajā mākslā. Tātad šīs ir reālās publikācijas, kas parāda, ka Veronika Kučinska ir bijusi arī ornamenta pētniece, un arī ornamenta teorijas, un arī Latvijas ornamenta pētniece. Nu lūk, un te nelielas atziņas no 94. Gada publikācijas raksts ieskats ornamenta semantikas izziņā Eiropas tradīcija un Latvija. Šeit viņa sniedz tādu vispārēju ornamenta pētniecības vēstures apskatu pieminēta 1851. Gada lielā izstādē Londonā un tai sekojošā Owena Jonesa ornamenta gramata. Ir diezgan liela nozīme ornamenta pētniecības attīstībā. Tāpat izcelt arī 19. Gadsimta vidus un otrās puses ornamenta pētniecības virzieni, kā formāli stilistiskais un semantiskais, kā arī 19. Gadsimta 90. Gados tapušie pētījumi par atsevišķiem izcelsmē senajiem ornamentiem, kā meandras, krusts un citi. Pieminēt arī pirmie Latvijas ornamenta izcelsmes interpretētāji 20. un 30. Gados, kā piemēram šeit jūs redzat attēlu no Eduarda Paegles raksta 23. Gadā Latvijas saulē, kas bija veltīts tieši ugunskrusta motīvam un tā tālāk.
Tā kā tas ir tāds vispārējais pārskats, kas sniedz ieskatu vispārējā ornamentikas teorijā un arī tajā, kā ornaments ir ticis interpretēts Latvijas kultūrvēstures kontekstā. Nu, lūk tā, un te ir arī tas citāts, jo ir šis starpkara periods apskatīts, un pēcāk ir tas iztrūkums, un tad ir pievērst uzmanība 60. Gadu arheologu interpretācijām par to, kas tad ir ornaments un kā to var interpretēt. Un te ir jā, citāts no šī viņas raksta. 94. Gadā tātad latviešu ornamenta pētniecībā nav sintezējoša darba, kurā būtu izmantoti vairākā zinātņu nozarēs gūtie atzinumi. Taču arheologu, etnogrāfu un citu speciālistu veiktie pētījumi ornamenta jomā atbilstoši konkrēto zinātņu nozaru metodikai veido bagātu materiālu. Šāda monogrāfiska izdevuma izveidēja, kurā netrūkt arī ornamenta semantikas traktējuma. Nu lūk, un tālāk jā, ir viena atziņa no publikācijas romantisma iestrāvēm latviešu lietrišķajā mākslā, kur ir pausta diezgan būtiska doma, ka, ja rakstniecība un mūzikā tā ierosnes avots ir folklora 19. Gadsimta otrajā pusē, bet pašās 19. Gadsimta beigās, un ir tīpaši 20. Gadsimta sākumā tā lielākā ierosme lietrišķajās mākslās, latviešu lietrišķajās mākslās ir tieši ornaments. Un šeit kā piemēram, es esmu jums piedāvājis apskatēt Riharda Zariņa veidoto titulapu Latviju dainu izdevumam 1896. Gadā, jo to skatoties var tad rasties jautājums, kāds tad šeit ir tas ornaments redzamais. Un tas ir tāds, kādu 19. Gadsimta beigās Rihardam Zariņam mācīja barona Štiglica centrālajā tehniskā zīmēšanas skolā Sankt Pēterburgā. Tur redzamas kolonnas, ziedavītnes, lentas, mūzikas instrumenti, un centrā ir divas jaunas sievietes tautiskos ietērpos, un fonā ir brīvā daba. Pielietotais ornaments ir historisma estētikai raksturīgs un ņemts no skolā esošajām mākslas vēstures stilu paraugrāmatām, kā piemēram, pavisam noteikti Štiglica skolā ir bijis Owen Jones vadībā 1856. Gadā izdotā ornamenta gramatika vai arī Franca Meijera Seila ornamenta rokas grāmata. Un šos paraugus piemin savās publikācijās un manuskriptā arī Veronika Kučinska. Tātad šīs atziņas lasāmas un pieminētas arī 95. Gadā manuskriptā. Un tur ir lasāms par Latvijas teritorijas ornamenta formālo un idejisko veidolu profesionālajā lietišķajā mākslā kopš 19. Gadsimta beigām līdz 20. Gadsimta 90. Gadu sākumam. Pētījumā analizēts arī ornaments Latvijas teritorijas arheoloģiskajos un etnogrāfiskajos piemēros, tādā veidā meklējot atsevišķu ornamentu izcelsmi. Un Veronička Kučinska ir ļoti lietišķa savā tekstveidē, viņa vienmēr pamato domas ar atsaucēm un pie nosauktajiem mākslas darbiem iekavās norāda arī datējumu. Mašīna rakstā tapušo tekstu veido 130 lapas puses, klāt ir literatūras un avotu saraksts. Pārraksto tekstu apjoms lapas pušu skaitā noteikti mainīsies. Dažās vietās tekstā ir precizējumi ar zīmuli, bet to skaits ir nav būtisks, tas ir neliels. Katrai nodaļai ir veidotas atsaucas, un pagaidām tās ir 120 pārrakstītā variantā datorā. Un pārrakstot tekstu šobrīd tiek veidots arī personu rādītājs, tas šim manuskriptam nav klāt, jo patiesi daudz 20. Gadsimta vidus un otrās puses mākslinieku dzīves dati ir mainījušies. Kā arī mūsdienu lasītājiem būtu svarīgi zināt papildus informāciju par pieminētajiem māksliniekiem, pētniekiem Latvijā un starptautiski par daudzām personībām, kas šai manuskriptai pieminēts. Šobrīd ir identificēts un uzskaitītas jau 306 personības līdz šodienai. Manuskriptā ir pieminēta arī ļoti daudz mākslas darbi, bet iztrūksts saraksts ar darbu atrašanās vietu, un publicēšanas gadījumā būtu nepieciešams apzināt vismaz daļu, organizēt darbu fotografēšanu un saskaņot publicēšanas atļauju, tā kā tas ir nākamais posms pēc pārrakstīšanas. Kā jūs redziet, manuskriptā struktūra veido ievads, kur lasāms par ornamenta jēdzienu, izcelsmi veidu, ornamenta pētniecības virzieniem, nodaļa ornamenta sistēmas veidošanās arheoloģiskajā posma kultūrā, apakšnodarās izdalīta keramika, rotas apģērbs, nodaļa ornaments latviešu lietišķajā mākslā, to varētu nodēvēt par etnogrāfiskā mantojuma lietišķās mākslas apskatu, izcelti rotājumi tautas celtniecībā un iekārtas priekšmetos,
Ornaments tautstarpā, tekstīlijās, keramikā, ornaments ir skatīts kā krāsa, ritmas, kā tā saistībā ar izeju materiālu un radīšanas tehniku. Nodaļa ornaments latviešu profesionālajā lietišķajā mākslā kronoloģiski ir no 20. Gadsimta sākuma, un apakšnodaļās nosaukti Latvijas nacionālā stīlā veidotāji, kā arhitekts Aleksandrs Vanaks, Eižens Lauba, mākslinieki Jānis Rozentāls, Julijas Madarnieks, Rihards Zariņš un tā tālāk. Pievērst uzmanību arī Latvijas mākslas akadēmijas divu meistardarbnīcu vadītājiem starpkaru periodā, tas ir Lietišķās tēlniecības meistardarbnīcas vadītājs Burkards Dzenis un viņa pienesums ornamenta adaptēšanā profesionālajai lietišķajai mākslē, kā arī keramikas meistardarbnīcas vadītājs Rudolfs Pelše. Nosaukt arī Viktorīna Zosta un ļoti daudzi citi mākslinieki, kuri savā lietišķajā mākslā lietoja ornamentu, kā arī tie, kuri to analizēja, pētīja teorētiski. Nozīmīga ir nodaļa attieksme pret ornamentu un mūsdienu dekoratīvu lietišķajā mākslā. Tas ir periods no 20. Gadsimta 40. Gadiem līdz 90. Gadu sākumam. Un te ir tā, es citēju Veroniku, stila saldabīgu attīstības procesu ar tā iekšējām pretrunām un jaunām meklējumiem Latvijā pārtrauca otrā pasaules karā un tā rezultāts. Otrais pasaules karš un tā rezultāts. Uz gadsimtu ielgušais okupācijas režīms attieksme pret ornamentu šai laikposmā ir bijusi vai no stagnācijas vai vardarbības skarta tie 45. Gadi citādi beigas. Un tur arī ir atsevišķi izdalīts lietišķās mākslas veidu grupas, kā keramika, tekstilmāksla, āda, koka, dzintara, metāla, mākslinieckā apstrāde un tā tālāk. Un ievadā ir arī definēts mērķis, kamdēļ tad šis manuskripts ir tapis. Un mērķis ir šāds. Pirmkārt, apzināt ornamentu motīvus, to kompozīcijas principus, tehniskā izpildījuma paņēmienus dažādos lietišķās mākslas veidos un materiālos, otrais pētīt ornamenta lietojuma aspektus, kā arī ornamenta dekoratīvās kvalitātes profesionālajā lietišķajā mākslā. Un ievadā ir tā doma, kas ir arī diezgan būtiska, kā ornamenta pielietojums profesionālajā mākslā Latvijā, Latvijas kultūrā, ir gana neilgs, tātad tas ir tikai 20. Gadsimta pirmie gadu desmit, un te piemēram jūs varat redzēt Dziesmasvētku estrādi, kad uz pieejas ir no izveidots tāds stilizēts austras koks, Ernesta Poles izstrādātai Dziesmasvētku norises vietai 1910. Gadā. Nu lūk, un arī, protams, tiek pieminēts nodaļā par lietišķo mākslu, arī dzan Ernesta Brastiņa veikums dažādu jēdzienu terminoloģijas attīstībā, un tad viņa izveidotie nosaukumi, kā skuja līkotas saule, debestēvs, pajumti, jumis, mēnes, vaigzne, lietuvēna krusts, autraskoku, ugunskrusts un tā tālāk. Tātad viņš ir tikai viens no, kurš tiek pieminēts, un tālāk tiek pieminēts arī, kā mainās šie teorētiskie šie nosaukumi dažādiem ornamentiem un ornamentu grupām. Tātad tas vienmēr tiek analizēts, uzsākot kādu nodaļu, kādi tad ir termini katrā periodā lietot un kā katrs ornaments ir ticis nosaukt. Bet tā kā ir tēma atmoda, tad es jums sniegšu arī nelielu ieskatu arī tajos vizuālajos materiālos, ko man ir izdevies atrast periodiskajos izdevumos. Tātad arī lietišķajā mākslā ir novērojamas atmodas idejas, un šīs atmodas idejas var saskatīt nodaļā, kas saucās attieksmi pret ornamentu mūsdienu dekoratīvu lietišķajā mākslā. Un šī manuskripta vērtība patiesi ir šī sistematizētā informācija. Latviešu profesionālās lietišķās mākslas ieskats pirms otrā pasaules kara un pēc otrā pasaules kara uzskatīts personības sadalījums pa lietišķās mākslas veidiem. Un nu, tā, ka 80. Gados arī lietišķās mākslas pārstāvi iedvesmojās no Krišāņu barona jubilejas. Un kompozīcijās vērojama atsauce uz Latvijas arheoloģisko un etnogrāfisko materiālu un arī folkloru. Un te ir piemērs no keramikas. Tātad 1983. Gadā norisinājās Republikas dārza keramikas izstāde Siguldā un 83. Gadā šī izstāde norisinājās ar tādu moto, kas saucās etnogrāfiskie motīvi. Un tātad etnogrāfiskie motīvi dārza keramikā. Un tātad šī izstāde norisinājās dārzkopības un bičkopības biedrībā Siguldas dārzs.
un darbus bija izstādījuši 30 autori. Un te var arī redzēt, un arī Veronika Kučinska to nosauca, ka iedusme ir gūta šo darbu tapšanā no zemnieku sētas tēla, no dažādiem iedzīves priekšmetiem un folkloras. Un arī dzen parādās dažādi ornamenta motīvi, tādā tektoniskā, plastiskā vai pat gleznieciskā izpausmē. Un te var redzēt, jā, Marutas Zeberiņas kompozīciju ar nosaukumu ornaments, tā ir līkoša jumtiņa motīvs tādā plastiskā risinājumā, Un krāsas esot bijušas sārtas un baltas šajā ornamenta kompozīcijā. Vēl ir bijuši tādi mākslinieki kā Skaidrīte Cihovska ar kompozīciju jumtiņi. Un tur ir pārsteidzoši šī uzbūves skaidrība, ornamenta motīva oriģināls risinājums. Un kā uzsver Veronika Kačinska, ka tas ir ļoti nozīmīga parādība latviešu keramikas vēsturē. Un blakām ir Silvija Šmidhenes un Leona Lukšo radītā kompozīcija atbalsts. Arī 85. Gadā norisinājās dārza keramikas izstāde, un tur tika konstatēts, ka ļoti daudz keramiķi ir iedvesmojušies no ornamentu folkloras tēmām, un to var ieraucīt burtiski katrā darbā, piemēram, Silvijas Šmidhenes kompozīcijās stūriem, vai Andreja Knopkina kārtu kārtām, savukārt Aleksejs Baranovs, redziet, ir plastiskā veidā attēlojis pūru atslēgu. Un arī dzene tekstila mākslā ir vērojama Fišēna barona jubilējas svinēšana, un Te ir publikācijas, ko es atradu žurnālā Karoks, Rutas Bogustovas tautas dziesmas fragments, ka jūs redziet izmantotas grafiskās zīmes un arī tā kā rakstīta tautas dziesma ir attēlota tekstila mākslā vai arī cena kompozīcija Daugaviņa un Georga Barkāna Līgo vakars. Tāpat arī, Aijas Baumanis Goblēna tehnikā veidotā kompozīcija Rūtoja saule, un man ļoti Paldies par to analīzi, kur bija norādīts par Jāņa svinēšanu. Tagad man tas viss top daudz skaidrāks, kamdēļ arī līdz šās mākslas pārstāvji ir attēlojuši šādas tēmas kā Jāņa svinēšana, ko var redzēt šai kompozīcijā. Vai arī, Arvīda Priedīša kompozīcija patrešā mesienācu, un vai arī Vitolda Kucina batikas tehnikā tapušais veltījums, Krišjānim baronam. Šie visi mākslinieki un šie mākslas darbi ir pieminēti šajā manuskriptā. Tāpat kā, Laimas Kauguras kompozīcija un arī Ritas Blumbergas veltījums Daini tēvam. Vai arī dzene metāla mākslā ir tapušas arī ļoti oriģinās kompozīcijas, piemēram, Guntara Pekela Jumis vai arī dzene metāla miniatūra ar nosaukumu Lielvārdas josta. Tā kā, Man ir ļoti liels prieks, ka Veronika Kučinska ir datējusi šo faktu, ka šie mākslinieki ir strādājuši šādu kompozīciju izstrādē. Un arī ādas mākslinieki, piemēram, šeit arī tapis Ērika Prietkalna darbs ar nosaukumu veltījums Krišjānam baronam. Pati īsākā nodaļa manuskriptā ir pēdējā, kas saucās ornaments mūsdienās, un būtībā tas ir 90. Gadu sākums, tās ir tikai trīs lapas puses. Un tur tad tiek pieminēts tieši Dalmans Kalniņš un izveidotā eksperimentālo rotkaļu studija Cēsu muzejā. Šeit ilustratīvs piemērs. Un arī, dzene, tiek pieminēti šie divi fakti. Tātad dizainera Valda Celma un Egona Garklāva organizētā izstāde, kas norisinājās Brīvdabas muzejā, zīme, telpa, mīts. Tātad Latvijas etnogrāfiskajā Brīvdabas muzejā. Un Veronika Kučinska šo notikumu nodēvē par mākslinieku manifestu, kur radoši interpretēti ornamenta elementu motīvi. Tā kā tāds mākslinieku manifests, kur parādās ornamenta tēma. Un arī dzent šī nodara beidzas ar arhitektu grupas māja pieminējumu. Te ir šī grupa. Un izstādi māja, kas norisinājās 91. Gadā izstāžu zālē Latvijā, kad arhitekti akcentēja pasaules koka, dieva, māras, jumņa zīmes nozīme un arī dzene viensvētas ideju tādā jaunas arhitektūras izstrādē. Nu, lūk tā, tādi piemēri un neliels ieskats šai manuskriptā, kas nav publicēts, bet pašlaik ir pie manīm, bet es plānoju to nodot tālāk kādā arhīvā. Un noslēgumā man ir jāsaka,
tā, ka man nav zināms, kāpēc manuskripts nav ticis publicēts, bet es saprotu, ka Veronika Kučinska to pati ļoti augstu vērtēja, un viņai šis manuskripts bija nozīmīgs. Un pēc pārrakstīšanas es domāju, ka šis manuskripts ir jānodot kādā arhīva glabāšanā un noteikti jāuzrunā ornamenta pētnieku diskusijai par to, vai vispār ir nepieciešams izdot šādu manuskriptu. Un, ja tas tiek izdots, tad, protams, ir jāturpina veidot pārskatu par to, kas ir noticis 90. Gados ar ornamentu jautājumu un arī būtībā 21. Gadsimtā līdz mūsdienām. Nu, kaut kā tā īsumā. Paldies par uzmanību.